nē, nu tik sākās. Pirmie ir karaliskie putni, tie visi pieder karalienē gūpi. Otrie? Pīles. Pīles, kam tie pieder? Duži ir kādam hercogam. Aha, un tad ir balodīši mazie tie pa kājām visi. Un man pieder zvirbuļi, teiks. Reko, divi suņi, tuliņi iespaļīgi, man kadrā tuliņi tik. Reko, di zvēri, jā, mīļ zvēri. Anglijas zvēri. Vai dieniņi? Redzama arī hierarhija, gulbi, lielie putni, pēc tam nāk mazākie putni pīles, un pēc tam nāk vēl mazākie putni kaut kādi ūdens putni, un tad nāk tikai baloži, viss, kas paliek pār lielajiem, dabū mazākajiem. Un tagad vārds manai kolēģijai Zitai, kurai arī šeit ir kaut kas milstams, lūdzu. Es pirmo reizi mūžā atrodos karalisko putnu sabiedrību. Pēc vediskās astroloģijas zināšanām putni simbolizē Jupiteru, tātad garīgo skolotāju, arī reliģiju, arī lielās kosmiskās zināšanas, arī izglītību. Tas nozīmē, conclusion, atkal es aizmirstu latviski. Noslēgums. Noslēgums. Kopsavilkums, jā. Kādi putni galvā tev tādi materiālajā pasaulē arī Pieskāros vienam no kūbīšiem pie galvas. Tas nozīmē pieskarties pie galvas garīgajiem skolām. Nu, kaut kur pieskarties. Jā, jā. Pateicos, pateicos. Ļoti veiksmīgi. Mēs esam laimīgi. Mēs esam. Welcome, welcome. Welcome to the England. Kad sākās? A, tagad jau. Tātad, Anglijā visi gulbi pieder karalienei. Es šobrīd veicu putnu terapiju. Es saplūdu ar vidi un jutos kā viens no viņiem. Un mums ar Zitu visi šīs dienas Anglijā bija putni galvā. Un mēs beidzam šo savu vienu no terapijas nodaļām arī ar putniem dabā. Jā, un man ar vēl būtu kas piebilstams. Lūk. Un par to es gribētu mazliet ar sevi paslavēt un arī ar nu, savu kolēģu, draudzenu, klasmīdienu Dagniju ar šādu noslēgumu, kopsavilkumu. Jā.